Ir sākusies 2023. gada zemūdens medību sezona. Lai arī ir 8 no rīta, nekad tā motivācija nepamet, nu šodien tiešām jābūt. Šeit es savācu Mārtiņu, cīņu biedru no iepriekšējās sērijas. Nokļūstot pie jūras, mēs devāmies paskatīties, kādi ir apstākļi, un par lielu pārsteigumu tur jau priekšā bija viens zemūdens mednieks, un tas ir patiešām liels retums. Šeit jūs varat redzēt gatavošanās procesu. Mārtiņš bija saņēmis savas jaunās karbona pleznes no Leaderfins, un šī būs pirmā reize, kad viņas redzēs ūdeni. Šeit jau es esmu ūdenī, un kā jūs varat redzēt, pirmā zivs. Butes pavasaros ir ļoti lēnas. Ļoti lēnas, jo tev nevajag pat izmantot harpūnu, lai viņu noķert. Kā jūs redzat šeit, jūs viņu varat paņemt vienkārši rokā. Izskatās, ka ūdens ir saduļķots, bet tas ir no jūras grunduļiem. Tas ir zivis, kas ir ieceļojuši 2004. Gadā, nu aptuveni ap to laiku, un spēja izaugt līdz pa 25 cm garumam. 3 gadu laikā kopš es nirstu, jūras buļi ir savairojušies, nu es teiktu, 5 reizes. Viss jau būtu labi, bet jūras buļiem patīk apēst citu zivju ikrus. Pirmais šāviens. Nu nekāda trofeja zivs jau tā nebūs, bet treniņam ir labi. Kā jau pieminēju, jūras grunduļi ir ļoti daudz un arī mednieki viņus tā ļoti nežālo. Turpat blakām jūs te pa labi varat redzēt arī bute. Tātad vienā nirienā divas zivis. Vēl joprojām parunājot ar cilvēkiem no malas, kas tieši nav saistīti ar zemūdens medībām un niršanu kā tādu, visiem ir pārsteigums, ka tas viss notiek bez skābekļu baloniem. Pašos pirmsākumos varēja ienirt 3 metri dziļumā un elpu aizturēt labi, ja 30 sekundes peldot. Bet tagad es esmu sasniedzis 10 metri dziļumu, dziļāk neesmu pagaidām mēģinājis, un elpu var aizturēt aptuveni minūti 20. Tas atkarībā, cik daudz peld un cik daudz kustības tu izdari. Un šeit atkal peldoša bute, un sanāca viņu noķert pat neizdarot nekādu šāvienu, kā jau stāstīju pirms tam.
kā visu laiku skatos zem akmens un paskatos pa kreisi, kas tas tāds. Un es domāju, pirmo reizi kaut ko tādu redzu. Un tas ir īstais jūras bullis, un viņam mutē ir jūras grunduls. Nu, tas ir viens no tiem momentiem, kad tu domā, nu, divreiz dzīvē šitas nevar notikt. Un es arī būtībā nošāvu viņu tikai tāpēc, lai parādītu Mārtiņam un vispār skatītājiem, jo, nu, man noteikti neviens neticētu. Te arī fonā redzams mans pārējais loms. Lai arī jūras grunduļus var sastapt uz atklāts grunts, tad lielākā daļa tomēr ir zem akmeņiem un alās, un tur viņi ir līdz pat 5, 6, 7, nu atkarībā no akmens lieluma un no alus lieluma. Viņiem patīk būt kopā. Tikai vienas esmu ievērojis, mencas ar grunduļiem gan netusē kopā. Tā arī pagāja zemūdens medība pirmā diena vai sezonas atklāšana. Nepalika tukšā un ne jau vienmēr galvenais ir dabūt to lielāko lomu, jo tagad, kad pavasarī ūdens ir visai dzidrs, ir vienkārši arī interesanti papeldēt un pavērot Baltijas jūru. Tas arī viss šai sērijā. Tiekamies nākamajos piedzīvojumos.